Japānas Hanedas lidostā incidentā iekļuvusi Japānas Nacionālās lidsabiedrības lidmašīna A350, kura aizdegās uz skrejceļa, kad pilots veica nosēšanās manevru. Visi 379 lidmašīnā esošie pasažieri un tās apkalpe no tās ir evakuēti. Pašlaik vēl ir pāragri spriest par to, kas ir izraisījis incidentu, bet aviācijas negadījuma izmeklēšanas brigāde jau atrodas Hanedas lidostā, kur sadarbojas gan ar lidostas, gan aviokompānijas pārstāvjiem, lai izpētītu visus aspektus, kas varētu novest pie lidmašīnas aizlikšanās. Japānas medijas NHK vēsta, ka incidents visticamāk noticis pēc tam, kad lidmašīna aizķērusi Japānas krasta apsardzes lidmašīnu, un ziņu aģentūra Reuters vēsta, ka Japānas krasta apsardzes lidmašīna plānoja doties uz zemestrīces skarto Honsju salu. Ārvalstu mediji arī vēsta, ka viens no Japānas krasta apsardzes lidmašīnas apkalpes locekļiem īsi pirms sadursmes paspējas evakuēties no lidmašīnas. Medijas NHK atsaucoties uz Japānas ugunsdzēsības departamentu ziņo, ka atrast arī pārējie 5 krasta apsardzes lidmašīnas apkalpes locekļi, bet plašāka informācija par viņu stāvokli pašlaik netiek sniegta. Divus gadus vecā Airbus A350 lidmašīna bija darba kārtībā un veica rutīnas lidojumu. Tā Hanedas lidostā ielidoja no Hokkaido salas. Lidojuma datu reģistrā, kas skatāms vietnē flightradar24.com, redzams, ka incidenta brīdī lidmašīnas ātrums bija lielāks par 200 km/h.